Labdien, labrīt, labvakar. Esam savākušies uz kārtējo sarunu. Es esmu Ivars, Toms, Edgars. Šodien mēs varētu pacilāt tēmu par elektriskiem auto. Kā domājat? Ja? Jā, ideāli tēma. Ir, nav, gribās, negribās, bail, nav bail. Man ir otrais, jau kādu laiku, gadu. Pagaidām viss patīk. Izcili, jā, nevar sūtēties. Labi, Edgar? Nav, bet esmu domājis. Domājis. Jā, pagaidām man vēl ir dīzels. Un tev pašam? Man ir, nav ilgi, tik teikt, 4 mēnešus laikam. Pagaidām viss sāknieki, viss forši. Sākam varbūt no sākuma ar, teiksim, ar pirkšanu. Vai jauns, lietots, eķi atbalsts, speciāli uz to gaidīt, negaidīt, kādas domas? Es ātri pateikšu, es noteikti gaidītu jaunu atbalstu programmu, tagad esošā beidzās, kāpēc neietaupīt, jau ir ietaupīt. Tās cenas šobrīd, manuprāt, arī ir lieliski nokritušās gan jaunajiem, gan lietotajiem auto, salīdzinot ar to, kāda bija starpības starp elektroauto versus parastais iekšdzinēja auto, tā kā attiecīgi. Labs brīdis, nedaudz pagaidot, ka būs jauna atbalsta programma, es rekomendētu iegādāt. Okay. Edgar, tev reālākais kandidāts, kurš varētu pirkt šobrīd arī, jā, teiksim, to elektroauto, vai tas EKI atbalsts, teiksim, ka šobrīd viņa nav, vai tas kaut kā iespaido, teiksim, to, ka tu šobrīd nemaini mašīnu, ok, tev varbūt nevajag mainīt, jo tev viss ļoti forši ar esošo mašīnu, jā, bet ja tu tagad, teiksim, būtu nonācis pie tā, ka jā, es gribu mainīt mašīnu, vai tas, ka šobrīd nav atbalsts, vai tas būtu izšķirošais? Nē, protams, ja tas atbalsts, viņš šobrīd nav, viņš būs, tas būtu diezgan svarīgi, es domāju, ka es varu pagaidīt, teiksim tā, bet vispārīgi atbildot tā, ka Toms teica, cenas elektroauto ir kritušās, bet atbalsts nav samazinājies. Tā kā tas, domāju, viņš kļūst svarīgāks šajā brīdī, cik tu procentiāli var ietaupīt no cenas, tagad ir pat vairāk nekā bija iepriekš. Jāskatās, tagad arī kāds plānotais jaunais atbalsta modelis, kur tas višķi. Jā, redzēsim, es ceru, ka nesamazināsies, bet cenas samazinās, un tas ir labi, un tas, protams, ir daļai pat tam pienāk citi ražotāji, Ķīnas, un viņi ir diezgan labi, tev tā pieredze ir laba, cik es saprotu. Pašai viss vēl patīk. Jā, līdz ar to es teiktu, kopumā ņemot, tā situācija ir daudz lūša. Jauna elektromašīna, lietot elektromašīnu, daudziem apkārt vēl varbūt ir palicis prātā bublis par to, kā Dievs saka, 2 gadi baterija beigsies, būs jāmet ārā, visi dārgi, visi slikti, nav uzticami. Šobrīd es domāju, ka tas tāds vairāk kā mīts ir palicis. Es varu pateikt, es iegādājos 4 gadu vecu auto un gadu brauc, nav neredz nekādu, teiksim, attālumu distancē, cik var nobraukt samazinājumu vai kaut kādas krasas problēmas, manuprāt, droši var iegādāties mazlietot elektroauto, ietaupīt uz to pirmreizējo cenas kritumu. Tas, manuprāt, ir. Respektīvi, tik cik dīlers brošūrā rakstīja, ka var nobraukt, šobrīd plus mīnus tik arī var nobraukt. Nav tā, ka tur pēkšņi ir uz pusi nokrities nobraukums un tā. Man liekas, ka dīlers brošūrā manam modelim bija jaunam rakstījis kaut kādi 320, realitātē es vasarā braucu 300 izcilā kaut kādā, teiksim, apstākļu sakritībā, 280 stāvēt. Ir mīnus 40 kilometri no 10%. Tas ir 5 gadi, jā, bet es saku, man, tad, kad es iegādājos pirms gada, es varēju nobraukt tikpat, cik es varu nobraukt tagad pēc gada. Respektīvi, tā analoģija būtu tas pats, kas skatīties iekšzemes auto, ka brošūriņā rakstīts patēriņš 4,5 litri, realitātē 5,5, tad šeit arī rakstam 300, galvā domājam 280, 270. Ja? Kaut kā tā. Jā, un par to es pilnīgi piekrītu, droši vien tāds ir gan vienam, gan otram. Tas, kas man liekas ļoti pozitīvi, ir, ka ir šis mazlietoto auto tirgus tagad diezgan liels. Pirms pāris gadiem, kad es pirku savu, tagad ir mašīna 3 gadiem, jau izskatījās, nebija īsti no kā izvēlēties tādu tipu auto, kāds vēlējos. Man ģimene, man ir 2 bērni, ne tikai tas, ka 4 pasažieri, bet arī daudz mantu, kas jāpārvadā.
Tagad tas piedāvājums kļūst arvien plašāks arī šajā segmentā, ģimenes auto. Un, kā jau minējām, cenas uzlabojas, palielinās sasniedzamības rādītāji, respektīvi, cik kilometrus var nobraukt, kas arī man šķiet būtiski, ka tu brauc tādā ceļojumā ar ģimeni, ja, lai tev nav daudz jāstājas uz uzlādi, par ko, var debatēt, cik tas ir ērti, nav ērti. Jā, līdz ar to tas viss kļūst it kā pieejamāks un labāk. Ok. Tu jau pieskāries bišķīt par ikdienas lietošanu. Ok, tad varbūt par bišķīt sīkāk par ikdienas lietošanu. Lādēšana, kāds lādē mājās, kāds lādē publiskajās vietās, kādam varbūt veicās, kādam varbūt darbs pasponsorē lādēšanu vai kaut kā tādā veidā, ja. Tev to, piemēram, ikdienā tu lādē publiskajās, ir savu vietu, kur lādēt, vai kā tam notiek? Es dzīvoju Rīgas centrā, tad attiecīgi man nav savs lādētājs, man ir izvēle vai lādēt publiskajā, vai lādēt sieva darbā lādēt. Viņai liels bonus tas, ka darbs apmaksā elektrību, tad faktiski var lādēties bezmaksas. Bet arī pietiekami sanāk palādēties publiski, jo nevienmēr, lādētājs pieejams aizņemts, bijis strādā no mājām, tad tev vajag kaut ko uzlādēt. Manuprāt, uzlādes iespējas Latvijā ir vairāk kā ok. Nav bijusi problēma, ka būtu baigi jāgaida rindā vai nevarētu kaut ko uzlādēt. Cenas, manuprāt, arī ir ļoti pieņemams, sākot ar e-mobīļu tīklu, kas pa minūtēm skaita, un beidzot ar kaut kādiem superdārgajiem, kur ir 80 centi pa kilovatu. Tos es, nerekomendētu, ja nav tāda ekstra vajadzība, bet, principā, uzlādēties par 30 līdz 40 centiem ir ļoti ok, un ir gan centrā, gan ārpus pilsētas, ir viss kaut kur var. Es arī pilnībā to piekrītu tādā ziņā ar lādēšanos. Nav problēma, arī dzīvojot Rīgā, lādējoties tikai vienīgi publiskajās lādēšanās vietās, izmaksu ziņā salīdzinot ar degvielu parasto, arī ir krietni jūtami lētāk. Ar visu to, kad jālādējas ir publiskajās vietās, elektroauto aprindās cilvēki saka, ka mājās esot daudz lētāk, protams, mājās var trāpīt ar biržas pieslēgumu stundās, kad ir 0 vai pat mīnus cena, attiecīgi, tad, protams, ir vēl patīkamāk lādēties. Bet arī ikdienā vienkārši lādēt, rubi sakot, 5 eiro 100 kilometriem. Aptuveni, jā. Tad, principā, tas pats, ja tu dzīvo tādā ritmā, tā kā ar iekšdedzi zināji, ka tu vienkārši, tā, ka tev vajag iebraukt benzīnveikā, šajā gadījumā pilsētas centrā tev vajag, tu piebrauc pie lādētāja, kādam vairāk laika brauc pie lēnā, kādam mazāk laika brauc pie ātrā lādētāja. Beigās, principā, tas naudas izteiksme tāpat sanāk lētāk, kā parastā. Ok, bišķīt, vēl papildus, pozīcija izmaksu, kas biedē cilvēkus, ir uzturēšana. Cilvēkiem sākās bieži vien panikā, ka Dievs baterija nomirs, slikti, ko es darīšu ikdienā. Tev ir šajā gadījumā, visvecākais auto, kurš nobrauc vislielāko laiku, dabūjis vairāk lādēšanās ciklus un tā tālāk. Baterija vesela, viss kārtībā, viss kopš. 97 000 nobraukts, viss pagaidām ir ļoti ok, kā es teicu, attālums, distance, ko var nobraukt, nav baigi mazinājusies arī no tā, kas bija brošūrā rakstīts. Uzturēšanas izmaksas ir super zemes, tev nav nekādas lielās apkopes jātais. Faktiski, tikai tad, ja kaut kas piekarē, tur kādu puksīdu vai kaut kas jāsmaina, kas ir visiem auto, bet, ja ir kaut kāds bažas par to, vai baterijas aplīsīs, vienmēr jau var būt pretbažas par to, ka tev var motors uzsprāgt. Tā kā tas ir, kā jau ar jebkuru tehniku, jebkas var notikt, bet, es teiktu, ka uzturēšana ir daudz vieglāk un daudz lētāk nekā parastiem autos. Ikdienas lietošana, ikdienas paradumi vai dēļ tā, kad pārstāvjās uz elektroauto, vai jāmaina ir ikdienas kaut kāds savs parastais ritms, respektīvi, ka tev tur jādomā speciāli, kad, kur, kā braukt lādēt un tā tālāk.
Nu, minimāli, principā, tas, kas tev ir, ja tu pārvietojies pārsvarā, teiksim, pilsētu vai piepilsētu vai tuvākā apkārtne, tad tas ir super ērti. Nu, tu brauc kaut kur, piemēram, uz ogri, tev vajag, tu vienkārši iebrauc tuvākajā uz šoseis kādā benzīntankā, vai piebrauc pie kāda lādētāja, kurš kādā stāvokmā, 10-15 minūtes, var arī pa 5 tikt cauri un brauc tālāk. Nu, nekas baigi nematās no parastās ikdienas. Bet, ja tu, teiksim, esi kādā tālākā braucienā, es, piemēram, braucu uz Berlīnu, tad tur ir nedaudz jāpadomā uz lielās šoseis, kad tu esi jāsaplāno, kurās vietās lādēsies, jo visos benzīntankos, piemēram, no Polijas uz Vāciju braucot, nav iespēja uzlādēties. Tev jāzina, kuros to ir, un jāizrēķina, kāds tev paliek atlikums, nu, lai nesanāk atkal, ka tu faktiski katrā brauc un stājies un zaudē laiku, lai nesanāk atkal tā, ka tev pietrūkst, lai tiktu līdz nākamajam. Tur nedaudz ir jāpiedomā, bet nu, ir izdarāms. Bet tas, principā, es domāju, šobrīd ja ne katru nedēļu, tad ar katru mēnesi vai katriem 3 mēnešiem tā situācija ir uzlabojās, jo lādētāji tīklu vairāk, protams, jau. Edgar, kā ir tevi, teiksim, ja tu brauc ar ģimeni kaut kur izbraucienā, tu esi no tiem braucējiem, kurš 300-500 km braucienā piestāja, kājas izkustināt vai tev labāk iesēžās, pieliek pilnu bāku un vienā rāvienā maukt. Nu, ar ģimeni, ja es kādreiz braukāju ar viens pats, man bija diezgan bieži jābrauc Rīga-Varšava maršruts, tas bija, nu, es centos parasti, nu, ar vienu mazu pauzīti aizbraukt visu gabalu. Ar bērniem es zinu, ka ir citādāk, man ir 9-4-gadīgs meitenes, kurām tomēr ļoti nepatīk ilgi sēdēt mašīnā, tajos krēsliņos, ja. Un tāpēc ir nepieciešams varbūt arī viena garāka pauze, kas īstenībā būtu labi uzlādē un brauc tālāk. Galvenais, man noteikti tāda baža, ir, ka vai es gribu justies droši, ka tur, kur es braucu, un tur, kur es apstāšos, ka es tur arī uzlādēšu, un ka viss būs kārtībā. Tas ir tas, par ko man nav pieredzes, ja? Tāpēc ir ļoti svarīgi, ka jūs sakat, vai tas ir vienkārši vai nav vienkārši atrast tās uzlādes stacijas, jo tā līdz šim man ir bijis tāda lielākā tāda bažī. Cevišķi ņemot ārā, uzlādes stacijas skaits pieaug arī elektroautospēku. Līdz ar to jautājumu, tā ir bijusi tāda sacensība, kurā brīdī, kurš būs varbūt sāks atpalikt. Jā. Lādēšanas ir vienkārši, jā, it kā visur ir, viss ar aplikācijām vēl kaut kas, bet no otras puses tas vienkārši pišķīt arī rada to sarežģītību, jo katrs operators taisa savu aplikāciju. Nu, līdz ar to ir pišķīt tāds dažreiz čakars, ka tev jāskatās. Tur, kur tu brauks, tu nevari atvērt vienu aplikāciju. Teorētiski var atvērt, bet tur nebūs iespējas samaksāt, varbūt uzreiz viņam vēl kaut ko, bet tad ir tāds bišķi, kas prasītos, ko, ikdienā lietot, ir sanācis arī aizbraukt Lietuva, Igaunija, pabraukt prasās, tomēr tas, ka ir vienā aplikācijā. Nu, principā, ko es varu pateikt, Latvijā diezgan ērti tas, ka mobili ir pievienota lielākā daļa no lielajiem uzlādes tīkliem. Bet tie paši operatori, kas operē Latvijā un ir izvēlējušies mobili, viņi, teiksim, Lietuvā un Igaunijā nepiedāvā caur mobili iespēju apmaksāt, tad attiecīgi tie nepieciešama viņa aplikācija. Nu, šobrīd ir tas moments, ka katrs no lielajiem operatoriem cenšas izkarot to savu tirgus daļu, un nav vēl viens tāds dominējošais spēlētājs. Es domāju, ka nākotnē jau tas būs vieglāk, jo šobrīd arī, pieņemsim, cilvēki, kas brauc uz Circle K, uztankoties, un viņi tikai tur arī brauc, jo viņi zina, ka vienmēr kaut kur pa ceļam tas benzīntanks būs, tad attiecīgi arī viņi to savu lojalitātes karti lieto, vai šajā gadījumā viņa aplikāciju. Tas nākotnē nebūs tik kritiski, bet es viennozīmīgi būtu par to, ka visērtāk ir kā bija Shell Vācijā. Piebrauc pie lādētāja, nopīksti karti, viņš tevi autorizē, un tu vienkārši lādē. Nekāda ne aplikācija, nekāda e-pasta rakstīšana, tas viss ir bezjēdzīgs. Tas šobrīd arī ir tas virziens, kur izskatās, ka mēģina iet un pieņemt visus regulējumus, lai tā arī būtu visās teiksim, Eiropas valstīs, kad tu var piebraukt un ar bankas karti arī samaksāt. Bet tur tāpatās prasās, lai tie visi lādētāji tad, parādītos visās, teiksim, navigāciju aplikācijās un tā tālāk. Šobrīd tur arī daļa ir, daļa nav.
mašīnai iebūvētā navigācija, tur kaut kāda daļa ir, tās navigācijas parasti tik raiti neatjauno savus datus, jā, teiksim, tur Waze-ā, gan jau, kad ātrāk viņas parādās kaut kādos Google Mapos, arī pietiekami, gan jau kooperatīvi parādās. Ir aplikācijas, kas ir, tā kā specifiskāk tieši priekš elektroauto, jā, tur navigācijas, kur to ir rēķināt pēc savu patēriņu, cik tu gribi ar atlikumu ierasties kaut kur aglu. Tur teorētiski varētu būt lielākais skaits to aplikāciju, bet tāpat tas tad tev ir, aplikācija, kurā tu atrod lādētāju, tad mēģini kaut kā uz viņu navigēt un skatīties, kā tu viņu varēsi samaksāt šobrīd. Ja? Tas arī, es saku, jā, tas ir tikai šobrīd, līdz brīdim, kad tie lādētāji būs visur, nerēķiniet arī pie mums pieņemts tas likums, kad faktiski jebkurā tirzniecības centrā vai arēnā vai sportā, kaut kur ir virs noteiktam skaitam cilvēku, ir jābūt iespēja uzlādēt elektroauto. Un ja tas iet roku rokā ar iespēju samaksāt ar karti, tad faktiski jebkur, kur tu redzi lielu ēku ar stāvokli, tu vari droši braukt iekšā, tur būs kaut kāds lādētājs, kuram tu vari nopīkstināt kartiņu, mierīgi arī uzlādēt to auto. Tas paliek, gaužām triviāli nākotnē. Šobrīd, jā, vēl esam pārējais posmā, bet ir jau daudz labāk nekā bija tad, kad tikko parādījās elektroauto. Jā, es dzirdēju, ka pat tajās valstīs, kur tā attīstība ir bijusi jau ātrāk sākusies, tā elektroauto popularitāte, un kur jau ir daudz šo automašīnu, Norvēģija, Nīderlande, es saprotu, ka tur jau ir pat tā, ka tur arī pie kaut kāda elektrības stabiem ir kaut kāda lādētāja un lādē, un es esmu redzējis Rīgā kaut kur improvizētas šādas lādētājas, kuras pēc tam ir novākti kaut kādiem iemeslu dēļ, bet, iespējams, ka tā ir tā nākotne, to padarīt vienkāršāk, pieejamāk, ko var uzstādīt, nevis, ka tur var baigām izbūves izmaksām, bet ka tu to var, principā, izdarīt arī pie kāda elektrības stāvā. Tas būtu īstenībā diezgan svarīgi, ņemot vērā, ka šobrīd ir, cik saprotu, ka ir 10-12 tūkstoši elektroauto Latvijā, bet potenciāls ir desmitiem tūkstoši tuvākajā gadu laikā. Līdz ar to lādētāju skaits būs vajadzīgs daudz lielāks nekā ir šobrīd, jebkurā gadījumā. Un iespējams, vienā brīdī tad būs jāpadara vienkāršāk šo visu procesu uzstādīt. Īsais nobeiguma apkopojums. Kas patīk, kas nepatīk? Patīk. Komforts, klusums, gaitas īpatnības elektroauto. Patīk tas, ka pilsētas centrā var parkoties bezmaksas. Tas ir liels bonus. Patīk arī tas, ka ir relatīvi minimāls uzturēšanas izmaksas, ir gan lēts finansējums, ja iegādājas šo auto, gan arī apdrošināšana ir relatīvi lēta. Tā kā daudz, kas patīk. Tas, kas nepatīk šobrīd, ir grūti pat jādomā, ne? Pat jādomā, jā. Principā tas, ka kaut kur ārzemēs izbraucot, ārzemēs Lietuvā, Igaunijā, tev ir jānolādē kaudze ar aplikācijām telefonā, jo kaut kādu iemeslu dēļ tie paši operatori Latvijā piedāvā mobilī, tur nepiedāvā. To varētu tik atrisināt, ja tu izvēlies vienu, pie kura tu lādējies šeit, un teorētiski varētu arī lādēties. Jā. Lūk, un otra lieta, tas, ka mums ir augsts, ziema nepatīk. Un ziemā, jebkurai baterijai, gan mobilajam telefonam, gan elektroauto, ir tas, ka tev samazinās tā distance, ko viņš nobraukt, jā. Edgar, kas, teiksim, būtu tas, kas tev varbūt uzrunātu un pavilktu vēl vairāk uz to, ka vajag nākamo elektroauto kā elektroauto, un kas būtu tāds, kas varbūt tev šobrīd vēl bažīgu dara un tā kā iebremzē to visu? Es jau, man liekas, kaut kur pieminēju vienā brīdī, ka man ir svarīgi, lai tas ir pietiekami liels auto, bet arī cena. Tur jābūt tādam labam balansam. Iepriekš, kad es skatījos, varbūt neminēju, ka tad, kad es jau iepriekšējā automašīnu pirku, tad es skatījos kaut kā līdzīgi izmēra elektroauto, kas man tādā brīdī izskatījās, ka 50,000 tas man izmaksāt, kas ir krietni vairāk nekā es būtu gatavs maksāt. Mazlietots, ja? Tas man nebija no salona jauns. Mazlietots. Tad vēl nebija arī tie ķīnieši visādi pieejami. Tagad es tā ceru, ka tā situācija ir uzlabojusies, lai gan neesmu ļoti pētījis, bet vismaz piedāvājums ir lielāks un varbūt ir no kā izvēlēties. Līdz ar to tas, uz ko es skatīšos, kad es mainīšu auto, ir šie divi faktori primāri, lai ir labs cenas un automašīnas izmēra balans. Bet cik saprot,
lielāka varbūtība, ka nākamais auto tomēr būs elektroauto Jā. nekā nebūs. Jā, viennozīmīgi. Es domāju, ka, man personīgi sajūta tāda, ka iekšzemes dzinēju ēra iet uz beigām. Ja es nopirktu mazliet to iekšzemes dzinēju, man ir sajūta, ka vēl pēc gadiem viņš būs vispār nebūs nekā vērts, jau cilvēki jau vairs neskatīsies uz to. Uz tādām mašīnām, un tomēr jau cilvēku fokus pamazām novirzās no iekšzemes dzinējiem uz Respektīvi, iekšzemes dzinēji, lai paliek hobijam, izklaidēm. droši vien, jā, sportam. Ikdienai klusumā. Jā, Vai tieši arī tiem, kam ir vienā, tā kā satīts stiepienā jāaizbrauc tāls gabals. Tas ir faktors, tas jāņem vērā, jo, ja tu esi tālbraucējs vai preču piegādātājs, tev nav variantu šobrīd. Tiem jā, bet tas ir komerces transports. Es domāju, ka mēs runāsim par privātiem autom un vēl tas, ka uzlāde kļūst vien ātrāk. Man liekas, tas, kas man ļoti patīk, jo es iepriekš man likās, ka, es nevaru atļauties tur stāvēt kaut kur baigi ilgi, jā, man tomēr gribētos ātrāk to nobraukt to gabalu. Tagad es saprotu, ka tev ir jaunāks elektroauto, un man tagad tie cipari, kur tu saki, ka tur tomēr pāris minūšu laikā uzlādēt līdz kaut kādiem 80%, jā, kaut kas tāds. Tas jau ir reāli, normāli, to jau varētu. Tas ir mainījies pēdējos gados. Tieši šis ātrums ir ļoti uzlabojies pēdējos gados. Tas tādā normālā, parastā ģimenes braucienā, tāpat tās, 300-400 km braucot, gribās piestāt kājas izlocīt vai kādam savvaigās uz labierīti un vēl ko, tad tādā brīdī, principā, pieslēdz pie lādētājā. Jā. Pielādē papildus 100-200 km klāt. Tā kā jā. Ok, tad es domāju, ar to arī mēs plus mīnus šodien varam tēmu noslēgt. Paldies visiem, kas noskatījās, noklausījās. Ja rodās kādi jautājumi, droši komentāros rakstiet klāt. Centīsimies kādā no nākamajām sarunām tad pacelt, paskatīties tos jautājumus. Ja? Centīsimies tiem atbildēt. Tad liels paldies un tiekamies līdz nākamajai reizei. Paldies par uzmanību. Paldies. Visu labu. Tik tad bija minūte, nevar redzēt. Jā, visu laiku.